Sveiki! Šodien esat aicināti garāžas prizātavā, mūsu inventārs silts ūdens, 5 litri, 2 brotas, cimdu pacim. Balināt, baļņēt. Tie vairāk pēc prežiem izstās, bet labi. Es rokas dabūju. Balinātājs un matukrās. Protams, arī 2 dvieļi. Tātad galvenais uzdevums šodien izbalināt matus. Un Edgaram, pagriez kam par otrādi, pareiz uzzīmēt bultu, lai izstos pēc īsta avatāra. Es šodien būšu avatārs, karoči. Es būšu avatārs. Pajolis. Ā, jā, man tev jāzīmē. Es jau aizmirs. Pēdējie vārdi. Хуй с ним, бля. Как будет, так будет. С маслом зайдет, нахуй. Мин дад, о, дома пирк с вами не стац. Не, мин велрейз. Бега санак так, мин ман нудриш, кэсэс брокор сам шит рестац. Like, bitch, please. Крыш, аутисимс, голдигерс. Я. Баптай мане, нахуй. Кад сайвуц. Мам похуй, я с чилой. Ты чего? В этого вар канала ломатис? Давай. Смотри, пошел нахуй, пидор. Fuck you, нахуй. Ах, бля, халя. Сексим процедуру. Мату балинашен мустер балинатаис. Он я как ещё до не готовс. 20 минут, на я сижу. 20 минут. Ты готовс? Я, зе. Окей, молодцом. А. Ебез весь картиглый, блядь. А. Бич. А. Мой скок сайзис, грейсис, не бринишос. А. То дек. Nē. Man tur nav caurums, man bišķi zemāk ir ir zobu trāpīja pa pakaus. Nē, jau savu zobu. Kaķi. Ar kaķi zobu? Nē, treniņā. Es ķip ar galvu atvēru iegājienu, man ar zobiem galvā iemauca. Tur caurums ir. Priekšā galva arī saskrāpēta. Tu bieži vien esi saskrāpēts. Bieži vien esi ievietēs. Nesanāk tev. Pastāsti bišķi par sevi, jā. Cilvēki, kurus varbūt nezinu, kas tu esi. Bišķi par sevīm? Jā. O, jā, tagad man koši galvu. Es esmu Jēkabs Ieška. Tālāk. Ah, viss bija viss. Vecums, okupācija, vai tu esi okupants? Ko tu dari? Pagastu visu poetiku. Šat. Rikstīnē. Vecums, 24 gadi. Pēc vecuma gadiem. Suņa gados nereiķināju, visu neinteresē. Tātad nodarbojos ar okupāciju, esmu okupants. Jā. Nē, nē. Nodarbojos ar sportu. Ķip sportists. Pizdava tā galva, kuģi! Viss kārtīgi. Kas tu var paciest? Labi, vajadzēja priekš pēc tam. Labi, nekas. No, šit Sherlock, bļeļ. Jā, ka viss kārtībā. Es nomiršu no tā, ka man no galvas nokritīs ādu un smadzenes sāks pielīt ar ūdeni, Edgar. Es priekš kontēju. Kāpēc man tā galva koži? Tā jābūt. Kā es balonēju, man bija līdzīgi. Tu man auksīs neiesmērē jau. Visē. Es jau bišķi alsīs iesmērē, bet nu... Tu šis labāk dzirdēsi. Tu galvenais visu apko jau. Jā, man jādabū šitie te mazie mati, tu sānā. A tos var izrot ārā. Ai, brē, tu man koži vēl vairāk, tu caurums ir. Cik tev caurums galvā? Nu, reiķim tā. Esmu zaudējis 87% no savas smadzeņu masas. Kopas dzimšanas. Kādā veidā? Cauram galvā, kā tu domā? Kā tu esi dabūji? Atklāt zobi? Nē, kaujoties. Brīvā cīņa. Brīvais tu esi. Es pismu. Brīvs esi, Jēkab? Nē. Es zinu, cer naudu. Ar meiteni. Nav tev meitenes, kur tiši sev. Nu, Jēkab, pastāsti varbūt, kur tev var atrast. Mani? Es zinu, ko teiks. Es zinu, ko te teiks. Es reāli nezinu, ko man teikt. Es gaidu punchline. Es reāli nezinu, ko man pateik. Es nezinu, ko domā, ka es teikšu. Nē, saki vienkārši. Nu, mani var atrast visur. Iecau, Bauska, Jelgava, Rīga. Es zināju, bļe. Nu, pietni. Es biju domājis, tu teiks, kur tavs, kādā TikTokā, Instagramā, bet es domāju, viņš paļbomu pateiks, ka viņš nākuj Bauskā ir. Ā, nu, kur man atrast? Nevis kā man sociālos tīklos atrast. Sociālos tīklos man nemeklēja. Nepatiks jums. Zvēros 200? Nē, Boske 0. Boske 0 pievienojot man snapčitā visu. Boske 0. Viņš patīs apdeic, kā viņam atkrīt ārā. Jā, viņš tā dara. Ai, es tā daru, jā. Tev būs nebūs trakāk. Tev jānodzina šeit matu būs. Es zinu, man bārda aug otrā pusē. To viņam bārda otrā tā kaut. Nu jā, nu. Saprotami. Šis tas pēc Wolverine kaut kāda. Apis tevi. Nemīzi.
Nē, ir augsts nopietni. Augsts? Nē, es zinu, bļa, silts, nahuj. Cieties. Šo, nahuj? Es par nejūtu neko. Bergadāga pa žizni, brahan. Es jau redzu bišķīt blondumu. Nē, nopietni. Visu apklātāt, brie, ar centimetru kārtu vismaz. Kā tu savādāk? Tu galva degs. Ja domāju, es jau man paliks blonda āda. Simsons. Šat tu tev kā? Priekšpus arī teķi. Homer stikurs. Visu te priekšā es jau tur nav nekā vispār. Nu, bīči, ko tu dari? Es otrā slānā tiek liek visam. Jā, tik labi. Tik masāžu galvai? Reāli, tik labi skrāpējis. Man sūtis izskrāpējis. Nē, reāli, es jau redzu blondumu. Ir labi. Hēl, nā, ko es izdīju? Nē, fuck it! Tu dzīvo trīs reiz. Debija džinks. Es zinu, tāpēc es teicu trīs reiz. Nē, bet reāli. Tu speciālā pateicu, es zināju, ka es teikšu vienreiz? Nē, nu vispār cilvēki dzīvo divas reizes. Un otrā dzīve sāks tad, kad viņš saprot, ka viņš dzīvo vienreiz. Otrā dzīve sāks, kad nomirst. Un dibeli matus arī izbalinās, lūdzu. Jā, bet to nevar YouTube likt. OnlyFans. Jā. Piesakot mūsu OnlyFans. Garāža plus. Barzars. Garāža. Barzars. Barzars. Let's go. Kas mums šodien skolā pateica? Viņš gribēja teikt garāža bazars, bet barzar gažars. Barzar gažars. Ko? Es arī tīk sapisāt. Man liekas, man sensis no mājas izmetīs. Tu būsi gejs tagad. Nu nē, ja es būtu melns nokrāsojis, tad čistiņš patiek, ka es esi gejs. Tipa, ja tu krāso melns, tas ir more gejni kā izbalināt? Man liekas, ka jā. Kā tas strādā? Ne jau tā man. Ernests ir krāsojis melns. Nav brīnums, kāpēc? Nav brīnums, tas ir Ernests. Viņš priekšā paņem. Nu dāvai, nu. Tu nebaidies, tu šaut pār līnijai. Tev nakuļ tas sarkans, bez tev tur uzšaušu, nakuļ tu nomirsi. Man pohoj, sapratu. Pohoj? O, tur dedzina gando normāli. Nē, man jau pohoj pārgāja. Edgar, neberzē iekšā. Nē, es viņu berzē nos. Nē, tu neberzē iekšā! Cieties, cieties. Zini, es neesmu gejs, bet par šito es atriepšos. Kādā vidā? Es neesmu gejs, bet par šito es atriepšos. Skaidrs. Un kūs izbūrījās. Shut the fuck? Jo, mēs varam. Nē, mēs nevaram. Mēs varam tehniski, tā pati griezīs, mums tā nokos audiet. Tu brēj runā par manu vai par savu tagad? Kā vēlies. Nē, paldies. Tie priekšā ir labi, jā. Par jūs ir labi šitas stāvumus. Es tik zestīgi no kuī izklausījos. Bitch, jūs teidēt šitā genēm, punch on your dick. Punch on dick off. Eat your meat off. Varam mēs to zilu acīs iebarzēt? Es negribu blondas acis. Priko, pēc, zilas būs gaiši zilas. Es visu blondi redzēšu, būšu tā kā blondīna. Visu blondu redzēšu, nā. Zini joku par blondīnu? Nē, pastāsti. Es mēģināšu atcerēties, bet šis bija labs. Matemātikas skolotājs māca klasi pilnu ar blondīnēm. Un viņš tipa prasa vienai blondīnai, cik ir 2+2. Blondīna pasaka 5. Skolotājs pasaka, tas ir nepareizi. Tad pārējās blondīnas saka, ļaujiet viņai minēt vēlreiz. Skolotājs labi, viņš paprasa vēlreiz, cik ir 2+2. Blondīna atbild, nu 2+2 ir 4. Pārējās blondīnas saka, ļaujiet viņai minēt vēlreiz. Pasīties. Man ir galvenais joks par blondīnēm. Nu, rižais stāsti. Atcerēties. Divas blondīnas ieiet barā. Tu būtu domājis, ka viena no viņām tev būtu redzējusi. Šitā es nesaprotu. Tu nesaproti? Nē. Viņas ieiet barā. Nu. Viņas fiziski ieskrien barā, viņas ieiet. Ietriecās. Jā, okei. Tu būtu domājis, ka viena visu to būtu redzējusi. Jā, saprotu. Priekšpus tā ir aizmugurēt. Jā, nē, pagīst. Tu esi autists. Tad tur ir sēta priekšpuse? Jā. Tuberkulozi. Tas brūnāks izprasa. Uzets tev arī pārkrāsot? Jā vai nē? Tu zobs izsist! Pag jā vai nē? Nē! Nē? Tu vari ko jautā? Pāraudzēs tev jau. Mēs esam izbalināši, Jēkabam mats. Tagad mēs gaidam 20 minūtes.
Kāda sajūta? Nu, kā kā pilnīgi pohoj. Biši... Tas ir analfabēti, nevar vārdu salikt kopā. Alfabēti, iemācīs. Biši pieklājīgāk. Nejūts priedzi. Jā. Jākaps nejūts priedzi. Slej. Klip. Shut the fuck up. Tātad mēs tiksimies pēc 20 minūtēm, tā kā Jēkabs būs izbalnājis savu pauri. Īstenībā mēs netiksimies pēc 20 minūtēm, jo man ir ļoti sliktas ziņas. Viss atlikušais footage, kuras Jēkabam zīmēja bultu, ir kā raptots, viņš vienkārši pazuda un man nav ko ielikt. Bet es padalīšos ar gala produktu, ko mēs ielikām TikTokā. Nē, šis nebūs. Mēs neatceros! Jā. Som šitā dēt, ok? Fuck. Oh my god, bro! Oh, hell no, man! What the fuck, man? Get your ass on, bro! Bye! Get your goddamn ugly ass!